bizona silikona noņēmējs, Inta? Pastāsti. Jā, es esmu izmēģinājis daudz dažādas silikona noņēmējus. Un vislabāk man patika šis te no bizona firmas. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš ir želēja veida, tur pretīm citiem ir kaut kāds šķidrais, jā, un tad tur darboties viņi darbojās visi, bet šis būs tas efektīvākais. Varat redzēt, ka viņš ir želēja veida un piemērots arī vertikālām virsmām, jā, viņš nepil, jā. Un smērējam virsū, nu tad būtu jāgaida kaut kādas 15–20 minūtes, ja, to mēs nedarīsim, tad es esmu šeit jau paraudziņā uztaisījis, redz, kur man tas silikons ir bijis tāda pata ļecka kā šī te, ja, un es esmu smuki viņu noņēmis nost, jo silikons ir problēma noņemt no virsmām, nevar noskrāpēt viņu, ja viņš ir sagājis porās iekšā. Ņemam ar nazīti, nogriežam to, ko var nogriezt, lieko nost, ja paliek kaut kāda tāda daļiņa, kā man šeit ir, smērējam virsū. Gaidām tos 15–20 minūtes, tad ņemam ar skrāpīti un viņš ļoti smuki nonāk nost. Pēc tam nomazgājam virsmu. Ja tā ir kaut kāda šuve, tur nevarēs izgriezt ārā neko, ja, piemēram, flīžu šuvē, tad ņemam kaut kādu šādu līdzekli, uzsmērējam šo un ar šādu te līdzekli vienkārši to šuvi iztīram. Ja? Viss ļoti elementāri, tā kā visiem iesaku.